Saule un Lorija. Tā ir Ērika, mēs nevaram. Mīnu. Kas ņem ir cilvēku ķieģeļi? Godīgi, saka, ritīgi. Kas ņem ir teltī? Švilks tur ķieģeļi. Reāli, kas ņem ir teltī? Ķieģeļi. Un ķieģeļi. Soma. Saka, gan mēs saigavēši nav. Mazīši tev nav belna tā, kas varētu arī nopirsties. Tas ir Roni. Ah, nu Roni, tad es uz tu baidies. Viņš ir pa zāmi. Var? Jā. Sorry. Var? Cinti, tu visu otrādāk dari. Cinti, jo. Skatu filmē viņu. Es kā lāteikšu. Sāpaku. Kāras ļoti interesanti. Varbūt nāc delēgi sēdzi. Parāk. Mums jau viss savēja, neviens nav. Caur leikam! Kāpēc man ir izlādējis telefons? Nākšā! Viss tiek kādās! Pofīk, bet caur ritiņu rāmi jau var piekt! Smaidiņu kādu! Šito pusi arī. Jā, jā. Zīst, ko ir pofačē? Es filmēju, ja tu viņi būs foto. Ej, nu Kārli, visa zāle, zāle. Visa zāle, zāle. Zāle. Kā domā, kā... Oi! Zāle, zāle. Ideja. Tu tās nebijies, nebija no ideja. Sagai, es viņu. Es gribu sagaidīt, ka viņš piesēdās, es nofotografēšu. Smāki? Neku foto? Jā, piespiešu. Piespiešu loģiski. Bet šitādiem